Re, viss ēters ir te! Aktrise Ausma Kantāne 80. Jubilejā šodien dienas vidū ar daudz laimes, veselības un dzīvesprieka vēlējumiem devāmies sveikt kopā ar Eduarda Smiļa teātra muzeja vadītāju Jāni Siliņu. Ausma Kantāne ir Ausma Kantāne, tāpēc, ka viņu var atpazīt, jo gan patiesība, gan spēle ir līdzīgi, kā režisors Pēters Pētersons teica, spēle mana dzīve. Ja tāpēc, ka tas ir teātris, bet labā nozīmē, jo tā amplitūda, kas viņai, tas ir gan intelektuālais, gan psiholoģiskais, gan emocionālais un krasi emocionālais, un īstenībā viņa ir tāda traģikomiska aktrise. Cilvēks kā tāds interesē. Es varbūt esmu lielāka attiecībā pret cilvēku zinātniece kā māksliniece. Un kur ir ceļš uz žēlsirdību? Mēs par skarbu cilvēks pret cilvēku izturamies. Vajadzētu tā saudzīgāk, mīļāk, labvēlīgāk. Es, protams, pausmu varu teikt, ka viņa ir smiekla un humora pilna, īsts spridzeklis, un lielākā daļa mūsu dzīves paiet smejoties un jokojoties par dzīvi, par notikumiem. Mums ir kopīga sapratne un redzējums par mākslu, par grāmatām. Es esmu visu darījis maksimāli. Varbūt, ka tā ir pat kļūda man, nevis veiksmi. Vienīgā aizbildināšās man ir, es esmu kara laika bērns. Un tas man ir kaut kur, kaut kā iedragājis. Man nekad mūžā nav bijis lēlīte. Nekād nav bijis lēlīte. Man bija malks pagal. Bet es paņēmu te tā kā Ingrīdai dārzā ir. Uzkrāsoju acītes, lūpiņas. Un apsēja savu mazo cepurīti ap galvu. Tā man bija lēlīte. Man nav bijuši nevienu rotaļlietiņu. Nekad. Tajā kara laikā mēs braucām uz Kurzemes katlā. Viņi no ratiem man izskrita. Krustmāte man uzdāvēja vienīgo lācīti. Īsto no lāča ādiņas. Viņš bija tāds liels smugs. Un sudraba karot no pieclatnieka. Un kad mēs atnācām pēc kara mājās, atbraucām Rīgā atkal. Tad vienīgais, kas man vispār ir bagātība, ir šī pieclatnieka karotīte. Pa kuru laiku krāsas apdzis? Visu, ko dari, dari simtprocentīgi. Kad es redzu, viens ar aizrautību strādā, tad man liekas, Ausma, tu arī to vari, tev jāturās, tā cilvēkam jādzīvo, jo tas mūža gājums šajā pasaulē ir ļoti īs. Un ja tu to vēl nobumbulē galīgi, tad jau nekas nav padarīts. Kāpēc tu nāc te? Kas, katram kaut kas ir jāpiepilda. Laime, prieku un stipru veselību vēlot Anete Lesīte un Harijs Katlaps Latvijas televīzija.